jautājums. Kāpēc skolotājai Bauskā vai mazajam uzņēmējam Līvānos vispār būtu jārūp eirozonas nākotnē? Jā, labdien, jā. Ja katrā ziņā še, kā nu bija uzņēmējais Līvānos vai skolotājai Bauskā, tad kāpēc nebūtu vienalga, kas notiek ar eiro? Ja eiro ir slikti, tad slikti ir arī Latvija neatkarīgi vai viņa tajā laikā ir eiro vai ir lats, ja būtu palicis lats abos gadījumos, tas nepārprotami negatīvi ietekmēs mūsu. Kāpēc? Es to mēģināšu paskaidrot tālākajās daļās. Savukārt, ja eirozona nostabilizējās un kļūst stabilāk, tas ir iegūms arī skolotājai Bauskā un uzņēmējiem Līvānos, tieši tāpēc, ka viņam būs iespējams ar mazākiem izdevumiem gan kredīti iespējas uzņēmējiem Līvānos, un skolotājai Bauskā ja, ir ienākumi eiro, un ja viņa ir kādas saistības visdrīzākais eiro, tad tas visi valūtas riski šajā gadījumā šiem abām kategorijām cilvēku pazūd. Paldies.